Re, viss ēters ir te! Un bez iebildumiem Saeima pirmajā lasījumā šodien atbalstīja grozījumus Ukrainas civiliedzīvotāju atbalsta likumā, kas paredz to, ka privātie jeb komerc mediji varēs savos kanālos izmantot ziņu un informatīvu analītiskos raidījumus, ko veidojuši abi sabiedriskie mediji – Latvijas televīzija un Latvijas rādio. Sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomes iebildumi šajā saistībā netika uzklausīti. Stāsta Odita Krenberga. Karš Ukrainā ir līdzis mūsu valsts drošības interesēs slēgt Krievijas informācijas kanālus Latvijā. Un vietā tiek piedāvāts Latvijas sabiedrisko mediju saturu bez maksas ļaut izmantot privātajiem medijiem. Man personīgi gribētos, lai Panorāmu varētu arī redzēt šie cilvēki, kuriem ir atņemta šie Kremļa propaganda, kad iet Panorāmu tieši redzēt, tā kā mums parasti 8:00 vakarā, un pāri iet tā kā šis te tulkojums ierunāts. Tas būtu, nu, tādā veidā mēs uzrunātu tos cilvēkus. Ieceris kritiķi uzskata, ka sabiedriskie mediji ar laiku zaudētu auditoriju, kas aizies uz komerc kanāliem. Ziņas tomēr ir viens no stūrakmeņiem pašo sabiedriskajos medijos, ap ko tiek veidots viss pārējais saturs – kultūra, izglītība, saturs jauniešiem un tā tālāk un tā tālāk. Un šajā brīdī, kad mēs, ja mēs uz, es vēlreiz uzsvaru uz ilgstošu nenosakām laiku, nododam vērtīgāko saturu kādam citam, mēs riskējam, ka daļa auditorijas vairs sabiedrisko mediju kā tādu nepatērēs. Pēc būtības apdraudējums ir ļoti vienkārši sabiedriskie mediji pazaudēs savu skatītāju. Tad ir liels jautājums, vai tādi sabiedriskie mediji ir vajadzīgi. Medijas bez skatītāja ir visai apšaubāms mēdīs. Cietīs viedokļu daudzveidību un noplicināsies arī saturs komerc kanālos, kas nepiepūlēsies, ja var par brīvu iegūt saturu, skata eksperts. Mēs tad paņemam pašu labāko no sabiedriskā mēdija, ieliekam komerc televīzijas kanālā viņu un apkārt aplipināsim televēkalus un paši neko būtībā neradīsim un tikai dzīvosim uz saturu, kur rada cits mēdījs, pa nodokļu maksātāju naudu, tad es atvainojos, komerc mēdīji vairāk neražo saturu, bet viņi vienkārši parazitē. Saeimas komisijas vadītājs oponentiem nepiekrīt satraukumam pamatu neredz un uzskata, ka piedāvāto saturu visticamāk izmantošot tikai mazās reģionālās televīzijas Latgalē. Nu, redzēsim, kā tas viss izvērtīsies tālāk. Odita Krenberga, Mārtiņš Avots, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.